Sirsnīgi sveicam! Paldies, šodien simtgadu jubileju Ventspilī atzīmē Ventspilnieks Valentīns Veselis. Šajā ievērojamajā jubilejā viņu sveikt ieradās ne tikai radi un draugi, bet arī Ventspils pašvaldības un Ventspils sociālā dienesta pārstāvi. Bez tortes un puķu pušķi jubilāram uzdāvināja arī 400 latus, un tagad katru mēnesi viņš saņems 30 latu pabalstu. Neko nevar darīt, jā. Gadi skrien kā stirnas. Valentīns bijis viens no tiem, kas pielicis roku Ventspils elektrības apakšstāciju izveidē, un pateicoties, kuram mūsu namos pieejama bezpārtraukuma elektrība. Vispār viss Kurzemē sāka Kuldīgas apakšstāciju, viņa būs laiks. Tad ir Talsi, arī naftas bāze un amoņaka bāze apakšstācija. Valentīns savos 100 gados ir pilns enerģijas un ar lielisku humoru izjūtu. Uz jautājumu, kā veselība, jubilārs atbild viennozīmīgi. Valentīns saglabājis lielisku fizisko formu. Visu dzīvi bijis aktīvs, daudz kustējies. Tā stāst viņa audžadēls. Gadus, nu, 5 apakaļ viņš no pilsētas uz Krievlaukiem gāja kājām. Viņš un autobusu neizmantoja. Pēc radinieku stāstītā Valentīns vienmēr bijis izturēts, nekad nepaceļ uz kādu balsi bez iemesla. Uz mani balsi nekad arī nav pacēlis. Jā? Man bija kaut kādi 3 gadu vecumi es dzīvoju. 100 gadu jubilejā Valentīna kreklam bija aproča pogas ar mīļotās sievas attēlu. Nozīmītas viņa dāvinājusi Valentīnam dzimšanas dienā tālajā 1941. Gada 3. Septembrī. Valentīns ir arī ļoti muzikāls, viņš lieliski spēlē mandolīnu. Gita Mārtiņsone, Tatjana Saksa-Ganska, Inģi Žodziņš, Kurzemes televīzija.